Latvāņu un to apkarošana gadu no gada sagādā arvien lielākas raizes, tā uzsver valsts augu aizsardzības dienesta speciālisti. Jau gandrīz 15 gadus trūkst valsts finansiāla atbalsta gan situācijas uzraudzībai, gan cīņai ar šo invazīvo sugu. Un, lai pievērstu atbildīgo ministriju un sabiedrības vērību samilzušajai problēmai, šo pavasaru lielajā talkā 10 pašvaldības un nozares eksperti visā Latvijā aicina sakopt tieši tās teritorijas, kurās aug latvāņi. Un plašākā ausmas sprukta Kozule no Latgales reģionālās televīzijas. Gandrīz 11 tūkstoši hektāri. Tik lielā platībā visā Latvijā augs Usnovska latvāņi. Tagad tie vēl nav izdīguši un atrodas zem sniega. Rāzeknis novadā, gan arī ita mūsu laikapstokļos, cīš labi var saprast, ka vidieji, iz vīnu, mūsu vaļas iedzīvotoju, ir aptuvējis 60 kvadratmetri teritorijas ar latvāņiem. Jau vairāk nekā 30 gadus ar tiem savā īpašumā cīnās bioloģiskā zemnieku saimniecība Jāņa Krāslavas novadā. Latvāņa dažādās vietās šeit aug aptuveni ceturdaļā apsaimniekoto zemju. Latvāņi šādi īša oklos. Lielāko problēma jau ir tas, ka, piemēram, es savus laukos kaut kādā veidā cenšos ar tiem latvāņiem cīnīties, apstrodēju to zemju uz upurēju. Ja blokus aiz kaut kāda groviešu vai vidkošu aiz rūbežus, kaimiņam stolu latvāņu šīna, kuri nav pļauti. Ar otru godu tūs latvāņu paliek nevis mazāk, bet vairāk. Visvairāk latvāņu ir Vidzemes reģionā, un otrajā vietā ir Latgales reģions. Lauksaimnieki tiešām strādā, un tur latvāņas samazinās, bet tāpat laikā sāk iet iekšā mežos. Tur, kur ir kaut kādas izciršanas vai tur, kur ir kaut cik gaismiņa, tas latvāns iet krūmājos un mežos iekšā. Pārmaiņām latvāņu izplatībā sekot ir grūti. Kopš 2009. Gada nav piešķirts finansējums plānveidīgai to pāraudzībai un mērījumu veikšanai. Arī pašvaldību pieredze ir dažāda. Kādās godprātīgākie saimnieki saņem īpašuma nodokļa atlaides, savukārt Rēzeknes novadā konkursā var būt līdzekļus latvāņu apkarošanai 5 gadu garumā. Pirmajā gadā tiek piešķirti 200 eiro par hektāru, otrajā gadā 180, trešajā gadā 160 un atbilstoši arī mazāk un mazāk. Labākais veids ir tās melnās plēves apklāšana, ja, kad tie latvāņi izsūt ļoti ātri, bet tas, diemžēl, ir diezgan dārgs pasākums. Mēs katru gadu prasam ministrijā resursus. Nu, mēs redzam, ka ir nepieciešams atbalsts informatīvais, gan arī iedzīvotājiem ir svarīgi un pašvaldībām ir svarīgi, lai mēs uzmēram aktuālās teritorijas. Lai vēlreiz atgādinātu atbildīgajām ministrijām par samilzušo problēmu, gan izglītotu un motivētu sabiedrību aktīvāk cīnīties ar latvāņiem, šogad lielajā talkā 10 pašvaldībās kopā ar ekspertiem notiks mehāniska latvāņu ierobežošana kopīgos pasākumos. Šajā laika posmā, kad viņi ir tikko izdīguši, jā, ir jārok. Ir arī pļaušana, jā, bet mūsu talkošanas dienā būs rakšana. Būs jānāk ar savām lāpstām, atbilstoši būs arī jāģērbjas. Reāla izbūma no to, ka mēģinās rakšt, es domāju, ka nākums. Bet, ja tas ir kaut kādā publiskā teritorija, izrakšiem tik kaut kādus 5-10 latvāņus, bet vītā izraukšā 10-15. Kaut kādu mačeti ciešti uz nūs, ja pilnīgi nebūtu nekāda sakarā ar tu augšņi. Līdz ar Rēzeknes pusi akciju atbalsta arī Augšdaugavas, Kuldīgas, Siguldas, Ventspils un citi novadi. Ja gadījumā lielās talkas dienā 22. aprīlī latvāņi vēl aizvien nebūs izdīguši, to apkarošanas kopīgās aktivitātes pārcels uz vēlāku laiku. Ausmas Prukte Kozule, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.